Vairāk parunāsim par to, nu, kā vispār panākt to energoefektivitātes aktualizēšanos. Un, jūs tāpatās droši uzdodiet savus jautājumus Mentī platformā, un tad jau pēc tam es centīšos arī tos palasīt. Bet varbūt sākšu ar ekonomikas ministru Ingu un ar tevi. Kā jums vispār ministrijā ir ar tiem rezultātiem, kas šobrīd ir, kas ir iesnieguši tos energopārvaldības dokumentus, un kāda ir tā statistika, kas ir šobrīd saņemta? Par ietaupījumiem jāsaka tā, ka ietaupījums uzrādītie ir pat lielāk nekā mēs esam cerējuši un kā mēs bijām rēķinājuši. Mums arī bija šī gada pavasarī jāiesniedz Eiropas komisijai ikgadējais ziņojums, un teiksim tā, tur ietaupījumi no uzņēmumiem bija otra lielākā pozīcija no šiem te ziņotajiem ietaupījumiem. Tā kā es teiktu, ka process norist labi. Vai ir kaut kas, ko jūs iet ievērojuši, kas tā kā nav izdarīts līdz galam tā kā mēs gribējām? Es domāju, ka nu, vēl ir daudz uzņēmumu, varbūt ne daudz, bet atsevišķi uzņēmumi, kur šo te energoefektivitātes, šo te jomu uzskata, ja šīs te prasības uzskata kā papildus slogu tādu, kas apgrūtina uzņēmumu darbību. Un teiksim, mēs saņemam varbūt neapmierinātus telefonu zvans vai neapmierinātus e-pastus par kaut kādām nesaprotamām prasībām. Cenšamies visu to izskaidrot, un man liekas, ka tomēr lielākā daļa uzņēmumu jau ir sākuši pieņemt un pozitīvi attiekties pret energoefektivitātes jautājumiem. Arni, kā tu stāstīji par to atbalstu energoauditu veikšanai, kas no tiem atbalsta mehānismiem ir tie, kuras ir jāizmanto, lai šīs ekonomikas ministrijas prasības izpildītu uzņēmumus? Kas no tiem atbalsta mehānismiem palīdz to izdarīt? Kas ir tās ekonomikas ministrijas obligātās prasības, kas ir nepieciešamas, un kuri no tiem altuma finanšu rīkiem ļauj šīs prasības izpildīt, nu, jo klāsts ir plašāks? Jā, kā jau minēju, tad altumā, lai izpildītu ekonomikas ministrijas prasības, nerunājot varbūt par daudz dzīvokļu ēku projektiem, tieši uzņēmējdarbībā ir divas programmas. Tas ir šis te grants, ar kura palīdzību ir iespējams iegūt energoauditu, un aizdevuma programma, ar kuru ir iespējams nofinansēt šīs te aktivitātes, ja uzņēmums tā vēlās. Vēl uzsvēršu, ka abas programmas ir neatkarīgas. Ja jūs vēlaties tikai grantu, var izmantot tikai grantu, un nekādas saistības jūs neuzņemoties par finansēšanos altumā, un otrādi ir iespējams izmantot aizdevumu, lai finansētu savas aktivitātes un neizmantot grantu programmu. Jā. Man šeit ir viena piebilde attiecībā uz grantu energoauditiem. Šī ir ļoti laba programma visādi atbalstām, tikai uzņēmumiem ir jāņem vērā, kad, lai jūs iesniegtu energoauditu šo te ekonomikas ministrijai, lai atbilst likuma prasībām, jāauditē vismaz 90% no kopējā uzņēmuma energopatēriņa. Ja jūs gribat, teiksim, domājat, noauditēt vienu iekārtu tikai, tad šāds energoaudits neatbilst likuma prasībām. Juri, mēs par tavu pārstāvēto uzņēmumu dzirdējām diezgan daudz labas atsauksmes. Varbūt īsi ieskicē, ar ko jūs nodarbojaties, Valpro, un kas ir tie pasākumi, ko jūs esat ieviesuši? Kā jau iepriekšējās seminārā uzņēmuma vadītājs runāja, ka mēs esam atrodamies Gaujas krastā, Smukā, jā, bet mums arī savu ierobežojumu līdz ar to pašu. Mums ir samērā maza teritorija, un tās ēkas, kas mums ir, tas ir. Principā viņas ir viss renovēts un siltināts, tā kā tur arī ieguldīt arī KPFI līdzekļi, jā, un Eiropas Savienības līdzekļi, bet arī uzņēmumu līdzekļi. Bet mēs pašlaik nodarbojamies tieši ar sakārtošanu iekšējos tīklus, tā kā energoresursu loģistikā. Tad ir uzskaiti par elektrību, par gāzi, par ūdeni izmantošanu. Un principā ir energopārvaldības grupa izveidot uzņēmumā, kuru katru mēnesi mēs analizējam, monitoringu nodarbojamies, un tiek, kā
katru gadu pieņemta bāzes līnija, nu, tā kā pamats, uz ko mēs skatāmies salīdzinājumā, lai varētu regulēt visus tos. Līdz ar to pašu mēs esam arī konkurentspējīgi tirgu, jo iepirkuma cenas ir palielinājušās, un tās izmaksas uz produkciju, uz vienību, jā, mums nav mainījušās kopš jau, man liekas, kaut kādi 5-6 gadi. Tā kā, nu, apmēram, kaut kā tā mēs tur visu notiek. Vladislav, kā ir ar tevi? Pastāst arī nedaudz par sevi, un tad tavu uzņēmumu top tāds trīnieks ar tiem pasākumiem, ko jūs esat veikuši. Jā, es pārstāvu Seja Olimpija kazino Latvijā, kā saprotat, izklaides biznesu, bet mēs apsaimniekojam savus objektus, mums ir 56 objekti, tas arī būs prezentācijā, nedaudz ieskicēšu, bet lielākais, uz ko mēs akcentējam, tas ir, protams, apgaismojums, ventilācijas un kondicionēšanas sistēmas un apkures sistēmas. Un es arī biju viens no tiem jautātājiem, kas bija par to līdzfinansējumu tieši, jo mēs esam viena no tām, varētu tā teikt, apdalītajām nozarēm, kas nelīdzfinansējas nekur, nekādos fondos, un gan nevietējos, gan ne Eiropas. Tā kā iztiekam tikai ar saviem līdzekļiem, bet tiekam, es domāju, ļoti labi galā. Kā saka, nu, to es pastāstīšu savā prezentācijā, ko mēs darījām un ko daram, un turpināsim, ko darīt. Ingo, tas arī savos saidos rādīja, ka līdz 2020. gadam mums ir jāietaupā šīs 8 teravatstundas. Tas jautājums būtu, vai un kā šie uzņēmumi, kas ir ziņojuši par savu sasniegto ietaupījumu ekonomikas ministrijai, pastāst varbūt to ziņošanas procesu, kāds tas izskatās? Nē, nu, ziņošanas process jau ļoti vienkārši iesniedz monitoringu noteikumu otro pielikumu par igadējiem ietaupījumiem. Tad mēs viņus saskaitam kopā, mēs pārbaudam, vai nav kaut kāda iespēja par dubultu uzskaiti, teiksim, salīdzinam energoefektivitātes pienākumu schēmas atbildīgās puses ziņotajiem ietaupījumiem vai kaut kur nepārklājas. Un tad, teiksim tā, apkopoti ziņojam tālāk atkal Eiropas komisijai, kas no mums gaida šos te ietaupījumus. Man jāsaka tā, ka kopumā Latvijas politika energoefektivitātes jomā tiek ļoti atzinīgi novērtēta tajā ziņā, kad, teiksim, Eiropas komisijas direktīva paredz, kad ir šie tie obligātie energoauditi. Bet rēti, kur ir tā valsts, kurā ir paredzēts arī, kad ir energoauditu rezultāti jāievieš dzīvē. Un mums šis te mūsu likumā ietvertais regulējums, kad ir jāievieš vismaz 3 energoefektivitātes pasākumu un jāziņo, tas ir, teiksim, tā, lieta, ar kuru mēs tiešām Eiropas līmenī varam lepoties. Tādas valsts mēs esam, teiksim, tā vienā līmenī, piemēram, ar Somiju, kuriem arī ir līdzīgs regulējums. Tā kā. Bet kā ir ar tiem uzņēmumiem, kuriem nav obligātais pienākums, kā ir ar viņiem ar šo motivāciju? Varbūt ir zināms, ko viņi ir ieguvuši, sasnieguši no šādiem energoefektivitātes uzlabošanas pasākumiem? Nu, teiksim tā, mums nav neviena uzņēmuma, kurš būtu mazais vai vidējais uzņēmums, izņemot tie, kas ir atkal savukārt lieli elektroenerģijas patērētāji, kas būtu brīvprātīgi ziņojis par kaut kādiem saviem ietaupījumiem. Šādu ziņu mums nav. Mums ir ziņas par pašvaldībām, kas ir brīvprātīgi ieviesušas energopārvaldības sistēmas, un kas ziņo par enerģijas ietaupījumiem, bet, teiksim, tā no uzņēmumiem mēs saņemam tikai šo te informāciju, ko Altums mums ziņo par savām programmām, kas par uzņēmumiem, kas nav ne lielie elektroenerģijas patērētāji. Jā, droši. Jā, neliela piebilde no manas puses, ka grantu šobrīd ir izmantojuši ļoti maz uzņēmumi šī te obligātā ekonomikas ministrijas audita ietverā izpildīšanai. Pārsvarā tie ir tieši privātie uzņēmēji, kas vēlās saprast, kur viņi ir un ko darīt. Un pēdējais jautājums no manis, un tad pieķersimies tam, ko zāli jautā. Varbūt nosauciet vēl katrs tādus divus iegūmus no,
no šo energoefektivitātes pasākumu ieviešanas, nu, izņemot to, ka mēs tā kā dodam enerģijas ietaupījumu sev, kas, ko tas vēl dod? Es varbūt teikšu nedaudz savādāk. Ļoti ilgu laiku atpakaļ bija uzņēmumi, kur teica, ka mašīnas nevajag pirkt un zirgi ir labāki, jo mašīnas ir dārgas. Un bija uzņēmumi, kas teica, ka elektrību nevajag ieviest, jo tas ir dārgi, salīdzinot ar eļas lampām un petrolejas lampām. Un tas ir arī iemesls, kāpēc ir jāveic uzlabojumi energoefektivitātē, jo savādāk netiks turēts tīri laikam. Nu, es teikšu, ka attiecībā uz uzņēmumiem man šķiet, kad ir būtiski, kad uzlaboja šī te uzņēmuma darba vide, uzņēmuma darbinieku darba apstākļi, un es domāju, viens otrs uzņēmums, ja viņš pasakot līdz varbūt savu darbinieku, teiksim, slimības lapu iesniegšanas biežumam vai dažādu kaišu slimību piemeklēšanas gadījumiem, tad es domāju, ka šīs te renovētajās, labi ventilētajās telpās, kurās ir novērsti šie te visi siltuma zudumi, kurus liekos siltums savāds vai viss šīs te iekārtas uzstādīts, tad tur darbinieks slimo daudz mazāk un ir kopumā apmierinātāk ar saviem darba apstākļiem. Un tas, es domāju, uzņēmējiem arī ir ieguvums liels. Juri? Es gribētu pateikt, Jāni, ko mēs pēdējo izdarījām. Tagad mums ir kopējā siltumtīkla pa visu rūpnīcu, jā, un ir četras katlumājas. Mēs, principā, viņus saslēdzām kaskādē, bet arī saslēdzām tā, ka divi katli var vienlaicīgi strādāt. Jā, un līdz ar to pašu mums kaut kur mēnesi iegūmis ap 300 eiro tikai uz to, ka drusiņu sādāk saslēdzām to cirkulāciju un arī tā siltuma resursu tā izmantošana savādāk, tā plūsmas viss līdz ar to pašu. Mēs dabūjām to ekonomiju, kad nestrādā viens liels katls, bet pietiek ar vienu maziņu un pieslēdzās pēc tam otrs maziņš katliņš, ja, kas uztur tagad līdz kaut kādiem mīnus 5 grādiem. Ja, mēs neizmantosim lielo katlu māju. Ladislav? Jā. Nu, mums pirmkārt, mēs esam sasnieguši par šitiem gadiem sasnieguši to, ka ir beidzot gan atbalsts, gan sapratne no mūsu personāla, jo mūsu sistēma izmantošanā un lietošanā viss 100% tiek iesaistīti, un mums ir ap 1000 darbiniekiem. Tāpēc tas bija lielākais, ar ko mēs saskārāmies, lielākās grūtības, lai visi saprastu, ko viņi dara, kā viņi tās sistēmas lieto. Un otrs, nu, tas bija primārais. Principā mēs esam apkopojuši informāciju, un tagad mums viņa ir, vai ir ietaupījums vai nav, tas ir cits jautājums, bet mēs zinām katru gadu, kur mēs esam, cik mēs lietojam un cik tas izmaksā. Paldies, un tad, Peķers, mēs jūs atbildējam. Vispirms, Juri, tev vai Valpro sako arī x stundas patēriņu datiem un pārplāno ražošanas procesus? Jā, nu, mums ir darbs ir uzņēmumā divās maiņās, tā kā mēs nestrādājam 24/7, jā, mums ir no 6 līdz 11 darbs, un ir diezgan tā elastīgi tas viss, nu, jāpieiet pie tā, jo atkarībā no pasūtījumiem, no ražošanas sortimenta, ko mēs ražojam, jā, arī mainās tie darba laiki, starp cehiem mainās, un visu laiku, nu, jānovēro, mums ir vairākas, es pēc tam prezentācijā pastāstīšu, vairākas programmas, kā mēs izsekojam, to, kur kādas ir patēriņu un cik mēs arī varam kaut ko iekonomēt, plānojot to darbu un plānojot iekārtas, kuras būs pieslēgts, ja, un kaut kā tā apmēram. Varbūt visicamāk Ingūnai un Arni jautājums, šis ir jums, vai IT nozarē ir iespējas saņemt līdzfinansējumu tehnoloģisko iekārtu nomaiņas energoefektīvām ierīcēm un tehnoloģijām? Altumā, jā. Eiropas fondiem visticamāk, ka? Fondiem ir apstrādes rūpniecība pagaidām. Tikai un vienīgi. Jā. Nu lūk, Ingūna, arī tev uzreiz jautājums, vai ekonomikas ministrija būtu gatava organizēt lielo uzņēmumu apmācību vadībai un darbiniekiem, ja citādi iznāk, ka viss ir uz energo pārstāvju pleciem? Vai ministrija ir gatava rīkot kādas mācības? Nu, es nezinu, vai to varētu nosaukt gluži par mācībām, bet tāda doma mums bija
Par to redzēsim, kādi būs šie te rezultāti. Tagad 1. novembrī atkal jāiesniedz šie enerģijas ietaupījumi. Tad mēs paanalizēsim, paskatīsimies, kāda ir šī te atkal jaunā situācija. Un uz pavasari varētu domāt par pasākumu tieši lielajiem uzņēmumiem un lielajiem elektroenerģijas patērētājiem. Bet jautājums tikai tāds ir, vai uz šo, šādu teiksim, konferenci atnāks uzņēmumu vadītāji vai atkal atsūtīs enerģētiķi vai, vai inženieri, kurš jau uz, ar šīm te lietām nodarbojas. Bet tas, kad uzņēmuma teiksim, attieksme pret energoefektivitāti lielā mērā atkarīga ir no uzņēmuma augstākās vadības, tas, tas arī ir tiesa, jā. Es uzreiz apvienošu divus jautājumus, cik daudz ekonomikas ministrija ir iekasējusi energotātes nodevā un attiecīgi vai uzņēmumi var pieteikties tās tērēšanai? Es nemācēšu pateikt precīzi skaitli, cik ir iekasēts nodevās. Nu, man, man šķiet, ka ir pārpa 100 000 kaut kas tur. Jo jau atkal ir, jau ir izmaksāta daļa tās nodevas atpakaļ tur uzņēmumiem. Vai var, vai var pieteikties? Šobrīd vēl nevar pieteikties, tāpēc, ka nauda ir ieskaitīta Altum administrētajā energoefektivitātes fondā. Bet vēl nav, teiksim, tā apstiprināta fonda darbības programma, kādām, kādiem pasākumiem šī nauda aizies. Varbūt jums ir vēl kādi jautājumi? Man ir jautājums. Jā. Par cik ekonomikas ministri šodien šeit ir, es domāju, ka izmantošu izdevību arī pajautāšu. Mēs tagad šogad saskārāmies ar ļoti tādu interesantu situāciju, kas nekādā likumdošanā nav aprakstīta. Un tagad mums, mēs esam mietas uzņēmums Latvijā, mums ir māsas uzņēmums. Un tas tikai iekļauts lielo uzņēmumu sarakstā pēc vienas pozīcijas darbinieku skaits. Un nekādas citas pozīcijas tur, tur nav. Un sanāk tā, ka mietas uzņēmums ir, tie paši darbinieki ir gan abos uzņēmumos, tie abi visi darbinieki ir pilnīgi visi. Māsas uzņēmums izmanto tieši tās pašas telpas. Kurās atrodamies arī mēs, un mums ir ieviesta ISO 50001 2011. Kā saka, mēs atskaitamies arī jums par ietaupījumu. Savukārt ir apakšnomaks līgums ar masas uzņēmumu. Un sanāk tā, ka viņiem nav ne tiešie līgumu ar Latvenergo, ne ar citiem elektroenerģijas piegādātājiem, ne ar siltumenerģijas un tā tālāk, ne ar vienu piegādātāju. Sanāk tā, ka mēs esam tikai... tikai kā liela, nu, lielais uzņēmums, kā ar darbinieku skaitu. Un līdz ar to mums tagad ir jāievieš līdz 1. decembrim, tā kā saka, arī ISO. Mēs nolēmām, ka ieviesīsim ISO 50001. Atnāca, noslēdzām līgumu ar auditoriem, atnāca auditori, bet viens no punktiem, kas mums ir jāuzrāda, ir elektroenerģijas patēriņš, kura mums nav vispār. Un būtībā sanāk tā, ka principā ieviest jau mēs varam, bet viss, kas attiecas arī uz masu uzņēmumu, mēs jau esam tā kā ieviesuši. Kā, ko lai mēs tagad daram? Sanāk tā, nu būtībā, kā jau visi cilvēki cenšas varbūt arī apiet kaut kā tos likumus, ko mēs netaisījāmies darīt. Mēs, protams, ieviesīsim, bet būtībā mums atskaitē būtu nulle ietaupījums. Un arī otrs jautājums, ja mēs to neizdarītu, jā, un ja mēs to neizdarītu atkal, kādas būtu soda sankcijas? Būtībā jums nav no kā viņas arī aprēķināt. Tā kā, nu, tāda situācija izskatīta. Jā, nu, mēs esam, ministri ir saskārusies ar tādām dažām situācijām, kas tiešām nevienā likumā nav paredzētas, un, un viņas pat nevar paredzēt, jo rakstot likumu, mēs rakstam tomēr viņu kaut kādai vispārējai situācijai, nevis kaut kādam ļoti konkrētam gadījumam. Bet es jums ieteiktu uzrakstīt uz ekonomikas ministriju, aprakstīt šo te situāciju, kaut vai e-pasta formā, tur nav vajadzīga nekāda oficiāla vēstule. Mēs to izdarījām. Mm. Jūsu juristi ir kā jau juristi, ļoti veiksmīgi balstoties uz visiem punktiem, atsūtie, ka jūs esat lielais uzņēmums, jums ir jāatskaitās, un viss. Nu, ja mūsu juristi to teica, tad man vairs nav ko piebilst. Nu, diemžēl tā ir, tāpēc tas jautājums radās, nav jau problēma ievies, ko mēs atskaitīsimies. Jā.
Nu, acīm redzot, juristi ir izanalizējuši. Jūs ziniet, ka juristiem dažreiz ir savādāks skats nekā inženieriem uz tām lietām, tā kā nu, man tad neko nav ko piebilst. Nu jā, nu vienkārši. Kā lūdzu? Nu, tikai administratīvie pasākumi. Jā. Nu jā, bet jebkurā gadījumā ieviešot jaunu sistēmu, tie ir atkal izdevumi. Tas ir līgums ar energoauditoru kompāniju un tā tālāk visi tie procesi, priekšaudīti, auditi un sertifikācija, resertifikācija. Tā kā tie ir tikai izdevumi. Nu jā, man liekas tāds dzīves piemērs, ko vērts atkal pārnest tādā politikas veidošanas procesā. Katrā gadījumā katram no jums jautājums, pirms mēs taisam pārtraukumu, vai jūsuprāt šīs te investīcijas, tas jautājums sākumā par investīcijām energoefektivitātē, vai tās jūsuprāt atpelnās un tas ir tas solis, kas uzņēmumam ir šodien jāveic? No mūsu pieredzes tas ir jārēķina, jāprēķina, bet ekonomiski pamatots investīcijas atpelnās vienkārši. Kā es minēju, fasāde varbūt neatpelnīsies pārskatāmā periodā un to varbūt arī var nedarīt. Ir investīcijas, kas ir ļoti lielas un atpelnās divos gados, un tās, manuprāt, vajadzētu darīt, bet tas jau ir katru uzņēmumu jautājums, cik liels ROIS vai investīciju atgriešanās periods tiek vispār apskatīts. Nu, es pilnībā piekritīšu Altum kolēģim, ka katrā gadījumā ir jārēķina, bet kā es jau minēju savā prezentācijā, ir tiešām arī tādu pasākumu, kurus var izdarīt, neizdodot nevienu centu, kaut ko izslēdzot, kaut ko varbūt pārkārtojot savu darbu nedaudz, kad ir arī tāda iespējama. Protams, to varbūt nevar iegūt milzu ietaupījumus, ja, bet tas ir pirmais solis, lai sāktu tiešām uzņēmumā domāt par enerģijas racionālu izmantošanu. Es arī piekritīšu, ka mūsu laikos ceļš tirgus ekonomikā tie uzņēmēji un uzņēmumi, kur netiek investēti energo pārvaldībā un energo efektivitātē, līdzekļi, nav obligāti viņiem jābūt lieliem, jā, pietiek ar maziem darbiem iekšā, kas ir principā ar to pašu iekšējo uzņēmumu politiku priekš darbiniekiem. Darbinieki jābūt ir apmācīti, jāstāst, jārunā ar darbiniekiem. Tur mēs varam panākt diezgan daudz, lai cilvēkam būtu priekšstats, kāpēc viņam jāslēdz elektrība, kāpēc viņam tas jādara, kāpēc viņam tas jādara. Viņš mājās var neslēgt, jā, bet kopumā mēs pa bišķiņam, pa vienam graudiņam, pa otram graudiņam mēs varam sakrāt to ekonomiju un būt konkurentspējīgi tirgu. Jā, noteikti arī piekritīšu iepriekš teiktajiem visam. Pieņemsim, kā mēs to daram, mēs izvērtējam, kur investēt, un lai tas atmaksāšanās periods būtu no 3 līdz 5 gadi. Principā tā tas arī notiek, kā saka, un tiešām viena kā bezmaksas investīcija ir personāla apmācība iekš kompānijas, kā lietot šīs sistēmas. Jo jūs varat super modernas sistēmas salikt, ja cilvēki nemāk to izmantot, viņi slēgs visu pēc kārtas, pretējos režīmos un tā tālāk, un tas patēriņš būs 100% visām iekārtām. Tā kā tā ir viena no bezmaksas, kā saka, investīcijām, kas arī strādā, un mēs ar to panācam ļoti milzīgu ietaupījumu pirmajā gadā. Protams, tālāk tas tā vairs nestrādā, bet pirmajā gadā bija milzīgs ietaupījums. Jā, paldies dalībniekiem diskusijā. Vēl piebildu no manas puses, arī mēs, tūlīt iedošu arī jautājumu, varētu aiznest mikrofonu. Un tikmēr arī mēs energoefektivitātes centrs esam mēģinājuši nākt pretī pārējiem, un arī elektronu portālā ir pieejams ISO standarta tāda rokas grāmata, kas jums var tādiem vienkāršiem soļiem parādīt, kas ir nepieciešams tādā secīgā veidā, kā jūs varat šo standartu ieviest. Esam dalījušies ar mūsu centra pieredzi, ar mūsu šo projektu, un tur arī ir darbinieku apmācības tādā interaktīvā veidā, ko jūs varat bez maksas dot saviem darbiniekiem spēles veidā, lai viņi paši spēlēs ar rūpnīcām, ar finansēm, ar investīcijām, ar to, kādas tehnoloģijas izmantot, un lai es šīs spēles palīdzību iziet cauri. Bet jā, jautājums. Jā, labdien, es esmu no Ādažu novada energo pārvaldnieks Andrijs Zēbergs. Man ir ekonomikas ministrijai viens kutelīgs jautājums. Es ceru, ka tas būs ļoti labs jautājums. Ja. Mums ir energo pārvaldības sistēma ieviest Ādažos.
bet, kā zināms, mums stāv priekšā novada apvienošanās. Kā jūs plānojat to situāciju? Teiksim, nu, tie novadi, kas mums nāks klāt, viņi ne visi ir ar energo pārvaldības sistēmām, un vienkārši arī ir summēt viņus kopā, tā mehāniski nav iespējams. Kas vispārībā notiksies pēc tam? Kā jūs redzat to procesu? Ja, jo tā energo pārvaldība viņa jau ļoti labi darbojās, ja ka tu, teiksim, savās robežās, ko tu zini, tagad tās robežas, teiksim, četreiz palielinās, pie tam tu nezini, kas tur īsti ir, tur pat nav energo pārvaldnieku. Kā jūs to redzat? Nu, man jāsaka, ka es neesmu energo pārvaldības speciālists. Man šeit ir kolēģis, kurš ir speciālists, bet es domāju, ka, cik es saprotu, tad energo pārvaldība var tikt ieviesta arī pakāpeniski. Teiksim, ja jums Ādažu novadā jums viņi ir ieviesti, tad jums viņi pakāpeniski būs droši vien jāpaplašina uz piesaistītajiem novadiem. Kad skaidrs, ka tas nevar būt mēnešu vai divu mēnešu laikā izdarāms, bet nu, visticamāk, kad būs pakāpeniski energo pārvaldība jāpaplašina uz visu jauno novadu. Super. Liels paldies. Mēs ejam vēdināt šeit jaunu skābekli, un jūs tikmēr ejat padzert kafiju, apēst, un